Saimes cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija otrdien atkārtot pauda atbalstu vienota sabiedriskā medija izveidai un konceptuāli atbalstīja arī finansēšanas modeļu principu maiņu. Komisijas vadītāja Ieva Brant arī teica, ka vērsīsies ar vēstuli valdībām par atbilstošu finansējumu vajadzību jaunām mediju pilnvērtīgai darbībai un attīstībai. Komisijas deputāti atbalstīja, ka līdzinējas sabiedrisko mediju finansēšanas modeļu princips ir jāmaina. Un komisijas piedāvājums ir to izstrādāt, kā 3 gadu attīstības plānu pakāpeniski palielinot finansējumu nemazākā 0,12% apmērā no iekšzemes koprodukta. Uz sarunu šorīt esmu aicinājuši sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētāju Jānis Siksni. Labrīt. Labrīt. Zinot un ņemot vērā, ka padomes iesniegtie finansējuma modeļi Saeimā parāda sabiedrisko mediju finansējumu palielināšanu 5 gadu laikā līdz Eiropas vidējiem līmenim, jeb 0,16% no IKP, kā padome vērtē otrdienas atbildīgās komisijas lēmumus un kādus turpmākos soļus gaida, redz? Nu, svarīgākais ir tas, ka ir notikusi tāda izkustēšanās no sastinguma punkta, kurā mēs šajā jautājumā esam bijuši visus vairāk nekā 30 gadus. Proti šis politiskais lēmums, ka finansēšanas modelis kā tāds ir jāmaina. Mēs līdz šim esam daudz stāstījuši un skaidrojuši, ko nozīmē tas, ka šobrīd sabiedrisko mediju budžets katru gadu tiek noteikti cīņa par papildus finansējumu, un tad rezultāts kļūst skaidrs tikai īsti pirms kārtējā gada sākuma. Tad tagad ir tāds Saeimas komisijas lēmums, ka modelis ir principiāli jāmaina. Tas ir labi. Runājot par to izvēlēto modeļu variantu, mēs bijām cerējuši, un arī darba grupas lielākā daļa bija nobalsojusi par tādu modeli, kas nodrošinātu lielāku neatkarību, proti tieši piesaisti noteiktam procentam no iekšzemes koprodukta, līdzīgi kā tas ir aizsardzības nozarē. Tāpat mēs arī uzskatītu, ka lielāku neatkarību nodrošina piesaiste noteiktu nodokļu ieņēmumiem, līdzīgi kā Lietuvā. Šobrīd komisija ir lēmusi par to, ka modelis varētu teikt tā būt līdzīgs šā brīža Igaunijas sabiedrisko mediju finansēšanas modelim, proti, ka sabiedriskais medijs izstrādā attīstības plānus. Šajā gadījumā runa par 3 gadus attīstības plāniem, kas paredz pakāpenisku finansējumu pieaugumu 3 gadu periodā. Protams, ar attiecīgu pamatojumu, tad tas arī tiek, šis princips tiek ierakstīts likumā. Doma ir tāda, ka reiz 3 gados ministru kabinets izskata šo attīstības plānu, apstiprina, un tad pēc tam nekam vairs nevajadzētu mainīties. Un protams, kas ir ļoti svarīgi, ka ar šo cīņu nebūtu vēl nav galā, mēs pat nevaram to īsti saukt par uzvaru vēl, jo nav jau skaidrs, par kādu finansējumu apjomu mēs īsti šobrīd runājam. Tas, kas arī nav slikti, ka ir noteikta zemākā robeža, proti, ka finansējums nedrīkst būt zemāks par 0,12. Šobrīd ir krietni zemāk patiesībā. Bet, kā jau jūs teicāt, vidējais Eiropas līmenis ir 0,16. Līdz ar to mums šobrīd ir vēl priekšā cīņa par to, lai finansējums tuvotos Eiropas vidējiem līmenim. Eiropas vidējais līmenis ir viens rādītājs, bet tāpat tuvāk mēs varam paskatīties uz mūsu kaimiņiem, uz Lietuvu un uz Igauniju. Un jāteic, ka tur jau pirms vairākiem gadiem tika arī veikts sabiedrisko mediju reformas. Pavisam īsi iezīmējiet, lai mūsu skatītājiem ir skaidrs, kāda tad īsti ir situācija kaimiņos un kā mēs izskatāmies uz šī fona. Šonadēļ mēs pirmdien kopā ar komisijas deputātiem bijām Lietuvā. Un tur ļoti labi varēja redzēt, ko nozīmē, ka lietuvieši 2015. Gadā lielā mērā atbildot uz tobrīd briestošo krīzi Ukrainā, kad Krievija bija okupējusi Krimu, un pieauga ļoti dezinformācijas apjoms, tad tas bija tāds apzināts Lietuvas valdības un prezidenta atbalstīts lēmums, ka sabiedriskie mediji iziet no reklāmas tirgus un vienlaikus tiek ieviests jauns finansēšanas modelis, manas pieminētā piesaiste pie konkrēta nodokļu ieņēmumiem. Un kopš tā laikā lietuviešu sabiedriskais medijs ir no visvājāk finansētā Baltijā pacēlies līdz vislabāk finansētajiem, un bija tiešām iespaidīgi klausīties pirmdien viņu plānus, kā viņi maina savu iekšējo struktūru, kā viņi ļoti mērtiecīgi pāriet uz visām jaunajām digitālajām platformām, tur, kur šobrīd arvien vairāk arī tos lietuvo iedzīvotāji. Un pilnīgi uzskatāms piemērs, kā var lietas ļoti apzināti un mērtiecīgi mainīt uz labo pusi. Igaunijā stāsts ir drusku cits, proti viņi to lēmumu pieņēma 2007. Gadā tieši par apvienošanu, par to, ka arī ir jāpieno resursi un tie efektīvāk jāizmanto. Viņu labā puse vienmēr bijusi tā, ka viņi jau kopš gadsimta sākuma, bet pirms tam ir bijuši vienkārši labāk finansēti un labāk nodrošināti. Bet mēs šobrīd esam, es teiktu, nedaudz uz priekšu pagājuši, bet joprojām tur, kur lietuvieši igauņi bija pirms 10-15 gadiem.
Spriežot gan pēc tām diskusijām, kas ir norisinājušās politiķu aprindās, mēs varam secināt, ka noteikti arī gana ievērojamai daļai sabiedrības varētu būt jautājums. Nu, kāpēc tad vajag vairāk naudas, vai tad nepietiek? Un kas tad mums par to būs? Nu, jāsāk jau ar to, ka šobrīd ir grūti vai pat nav iespējams nodrošināt elementāras vajadzības. Es domāju, jebkurš, kurš ir viesojies Latvijas radio, Latvijas televīzijas ēkā, redz, ka pašas mājas ir novecojušas. Tās vienkārši ir par vajadzīgi jaunā ēka, būsim godīgi. Un gan igauņi, gan lietuvieši šobrīd ļoti mērtiecīgi iet arī šajā virzienā. Gan igauņi, gan lietuvieši projektē jau mājas par to, ka Zaķisalas komplekss arī ir būvēts 80. gados, un tas ir vienkārši divreiz varbūt pat par lielu mūsdienu televīzijai. Un tas arī būtu konkrēts ietaupījums. Bet pats galvenais ir tas, ka abiem mēdījiem ir jāpāriet uz digitālo saturu. Cilvēki arvien mazāk skatās televizoru, arvien mazāk klausās radio, arvien vairāk lieto mediju saturu telefonos, datoros. Un tas ir tas, kas abiem ir kopīgs. Un tā, manuprāt, ir tā lielā atšķirība, kas ir mainījusies kopš šī gadsimta sākuma, kad tiešām vēl bija tāda savstarpēja konkurence, varbūt, starp radio un televīziju. Tad šobrīd viņiem abiem ir jādara viens un tas pats. Jābūt datoros un telefonos ar savu saturu, un tādēļ ir vajadzīgs resursus apvienot. Ir milzīgi tehnoloģiju izrāvieni bijuši. Igauņi stāstīja, ka ja viņi būtu palikuši divi atsevišķi, viņi katrs būtu ieguldījis savās robotkamerās, piemēram, ja, ko šobrīd viņi saka, ka viens uzņēmums izveido vienu iepirkumu un to esošo naudu izmanto daudz, daudz racionālāk nekā tad, ja būtu divatā, un tas būtu bijis sarežģītāk. Jā, ledus sakustējies cīņa, pirms no galā vēl runājot par šiem 0,16% no iekšzemes koprodukta, ko minējāt, finanšu ministrs jau māja beigās teica, ka faktiski šāds variants nav iespējams. Tur kā argumenti minot Satversmes tiesas lēmumu par zināts finansējumu, kas nosaka, ka likumdevējs nevar nozarēm atvēlēt konkrētu daļu no IKP. Dažām izņēmums ir arī šī jūsu pieņemta piesauktā aizsardzības. Nozirka. Jā, mēs par to diezgan daudz runājam darba grupā un arī Saeimas komisijā. Nu, Saeimas juridiskā biroja atzinums bija tāds, ka šobrīd, viņuprāt, izvērtējot esošās prakses, ja tiek pieņemts attiecīgs politisks lēmums, tad nav tādu juridisku šķēršļu, kas teikt, ka to obligāti nevar izdarīt. Tas vienmēr ir gribas un vēlmes un apņemšanās jautājums. Šobrīd mums šīs apņemšanās nav. Es esmu pārliecināts, ka to var izdarīt. Kāpēc to varēja izdarīt, piemēram, Slovākija, pat šā gada sākumā nosakot, ka viņu sabiedrisko mediju budžets ir 0,15 no IKP. Es pilnīgi pārliecināts, ja arī šeit kāds to gribētu, tā nopietni izdarīt, tad to varētu izdarīt. Bet jā, šobrīd izskatās ir tāds kompromisa variants, kas vismaz ļauj iet uz priekšu. Šo mums vasarā stāv priekšā nopietnas un sarežģītas sarunas tieši par to naudas apjomu, par to attīstības plāna apjomu, cik tad daudz naudas mums izdosies panākt. Izejot no šo sarunu rezultāta, septembrī mēs atgriežamies pie jautājuma par apvienošanu. To padomu ir teikusi un arī solījusi medijiem, konkrēti Latvijas radio. Tas ir svarīgi, ka tajā gadījumā, ja mēs nedabūnam papildus finansējumu, tad tiešām apvienošanai lielā mērā zūd jēga. Nu, es ceru, ka vasara būs veiksmīga šajā ziņā, un septembrī mēs pieņemsim tad beidzot līdz galam to lēmumu par to, ka sākot ar 25. Gada janvāru mums ir vienots medijs, un tad tas jau būs tomēr cita situācija. Mēs varēsim iet jau straujāk un tā mērtiecīgāk uz priekšu. Jā, nu vērojot arī dažādas norises publiskajā telpā, tostarp arī politiķu diskusijas, nereti rodas jautājums, cik spēcīgs ir komercmediju lobijs un cik lielā mērā tas arī ietekmē politiķu viedokļus, lēmumus, kādi jums ir sajūta? Esmu pilnīgi pārliecināts, ka ir pietiekami spēcīgs un pietiekami ietekmē, bet tā, manuprāt, ir realitāte, kas ir bijusi vienmēr un vienmēr arī droši vien būs, jo tā ir mūsdienu mediju vides realitāte, ne tikai šeit, bet arī citur. Ka tā vide ir tik ļoti mainījusies, ka arī komercmedijiem objektīvi iemeslu dēļ ir arvien grūtāk nopelnīt naudu reklāmas tirgu, jo mūsu visu kopīgie konkurenti, reālākie konkurenti ir globālie milži, Google, YouTube un citi. Un tā, līdz ar to tas ir tas, ka visur ir arvien vairāk valstīm jāiesaistās arī ar atbalsta pasākumiem komercmedijiem. Tādēļ šī cīņa tādā ziņā par valdības labvēlību un lobiju cīņa tikai, es domāju, kļūs vēl stiprāka. Uz šī visa fona, šīta komercmediju rosinātā diskusija par dziesmas vaiku translācijām, par to, ka vai tad Latvijas televīzija būtu jābūt vienīgai, kas to translē. Bet runa jau nav tikai par signālu padošanu. Nē, protams, šeit, man liekas, man kolēģi ļoti labi izskaidroja komentārā Delfos. Šīs nedēļas sākumā es varu tikai pilnīgi piekrist katram viņas uzrakstītajiem vārdam. Būtība ir tāda, ka
ka šī dziesmasvētku nedēļa jau ir kulminācija ļoti, ļoti garam un nepārtrauktam procesam, ko sabiedriskie mediji dara, atspoguļojot ne tikai dziesmasvētku procesu, bet visu kultūru. Nu, tas ir tas, ko komerc mediji nedara, un tas arī viņiem nav obligāti jādara, jo tas nav visticamāk komerciāli izdevīgi, bet tas ir sabiedrisko mediju pienākums strādāt visu gadu, visus 5 gadus stāstot par to, kas ir kultūra, un tā ir tā vieta, kur sabiedrība var paļauties, ka šīs lietas, šie procesi tiks atspoguļot. Un, protams, ka dziesmasvētku notikumi ir tas ķirsītis uz tortis, ko visi gribētu paņemt, bet nu, arī šeit jau nav, manuprāt, tādu racionālu argumentu. Nu, nav Latvijā nevienas vietas, vai tādas ir ļoti nedaudzas, kur sabiedrisko televīziju un radio nevar uztvert. Bet katrā ziņā tajā vietā tad nevar uztvert arī komercmedijas. Līdz ar to arguments par to, ka tādā veidā tiks paplašināta auditorija, vienkārši neiztur kritiku. Un Latvijas televīzija ir skatāma bez maksas visā arī, Latvijā. Protams, un lsm.lv ir mūsu interneta resurss, kur arī visām norisēm ir iespējams sekot līdzi. Jā, paldies par šo skaidrojumu un paldies, saprotam, arī, ka skaidrošais darbs attiecībā uz šo sabiedrisko mediju apvienošanu vēl joprojām dienas kārtībā. Es domāju, ka tas nekad nebeigsies. Jā, paldies šorīt par sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Sepil P. priekšsēdētājs Jānis Sīksnis šorīt pie mums.